Oktobra sākumā Knabus sāka kriminālu procesu, kurā izmeklē iespējamus noziedzīgus nodarījumus, uzkodīšanu veikt noziegumu un kukuļdošanu. Izmeklēšana saistīta ar būvdarbu veikšanu Rīgas Austrumu klīniskajā universitātes slimnīcā. Tomēr pret pašu slimnīcu savam personām vai darbiniekiem tā nav vērsta. Divām personām ir tiesības uz aizstāvību un tām ir piemēroti drošības līdzekļi. Tāpat uzsāks piespiedu ietekmēšanas līdzekļu piemērošanas process pret vienu juridisko personu. Tā ir visa informācija, kas šonadēļ par lietu publiski nāca no Knabu. Veselības ministrs Hosam Sabū Merī vēl otrdien de facto uzrunāts nezināja par kādām problēmām ar būvdarbiem jau otrajā lielajā slimnīcā. Jāatgādina, ka oktobrī Paula Stradiņa Klīniskās universitātes slimnīcas jaunā korpusa būvdarbu kavēšanās un tās radīto risku zaudēt Eiropas Savienības struktūra fonda miljonus dēļ, amatus zaudēja gan padome, gan valde. Arī Austrumu slimnīcā vērienīgie būvdarbi notiek ES fondu projektu ietveros. Tāpēc Sabū Merī sazinājās ar tās vadību un trešdien bija informēts nedaudz labāk. Runājot vakar dienā ar Rakus vadītāju, viņš man apliecināja, ka tiešām šī jautājuma nav saistīta ar Rakus darbiniekiem. Tā kā tas arī ir pozitīvi, ka mūsu darbinieki nekādā gadījumā nav korupanti. Un otrais jautājums, vai tas ietekmē RFO vai finansējumu, nu patreiz nav tādi signāli. Jā, tad darbība notiks. Un es ceru, ka nebūs nekādu ietekmi uz naudu apgūšanas vai uz projektu realizēšanas, bet man tiešām tik konkrēti tāda informācija nav šobrīd. Eiropas Savienības fondu projektu meklētājā redzams, ka Austrumu slimnīcai aktīvajā fāzē ir divi ERF projekti, un Eiropas Savienības finansējums tajos mērāms 10 miljonus eiro. Katrā no projektiem ir vairākas sadaļas, dažas ir pabeigtas, citās aktīvi notiek būvniecība. De facto noskaidroja, ka Knabu izmeklēšana ir saistīta ar Rīgas Austrumu slimnīcas, neatliekamās medicīnas un pacientu uzņemšanas klīnikas jaunā infekcijas bloka izbūvi. Būvdarbus šeit veic SIA LVS Building. Līgumu par uzņemšanas klīnikas jauno piebūvi Austrumu slimnīca pirms 2 gadiem noslēdz ar personu apvienību LVS Building un SIA Aimasa. Bet līguma parakstītājs no būvnieku puses bija LVS Building valdes loceklis un toreizējais īpašnieks Normunds Lācis. Pēc pēdējām augustā parakstītajām līguma izmaiņām būvdarbi ir jāpabeidz nelīgi pirms tīgada Ziemassvētkiem, 22. Decembrī. Kopējā līguma cena šobrīd pārsniedz 10,3 miljonus eiro bez PVN. Kā jau minēts, kriminālu procesu Knabu sāka 9. oktobrī. Tikai pēc procesa sākšanas ir iespējams veikt kratīšanas, aizturēšanas un piemērot drošības līdzekļus. Pētot Austrumu slimnīcā aktīvos būvdarbus veicošās firmas, de facto konstatēja, ka LVS Building 18. oktobrī mainījās īpašnieki. Normunds Lācis kapitāla daļas nodeva savai sievai Jolantai Lācei. Dienu vēlāk abi noslēdza laulāto mantisko attiecību līgumu, kurā kā sievas manti tika ierakstītas gan šo uzņēmumu kapitāla daļas, gan iepriekš Lācim piederošā māja un zemes gabals Ozolniekos, gan šos ar pirkties luksus auto Porsche Panamera GTS. Sazvanīta un uzzinājusi, ka runā ar Latvijas televīziju, Jolanta Lāce uzreiz norādīja, ka labāk būtu sazināties ar valdes locekli, proti Normundu Lāci vai juristi. Savukārt juristi divas dienas nevarēja skaidri atbildēt, vai LVS Building un tā pārstāvjiem ir piemēroti kādi drošības līdzekļi. Beidzot sazvanīts, viest pilnīgu skaidrību negribēja arī valdes loceklis Lācis. Es zinu, jā, ka jūs zvanījāt, jums jau taču atbildēja. Nē, man neatbildēja. Mums nav nekāda saistība, mums nav ko jums komentēt. Jā, jums nav. Nē, jo vienkārši man tieši tā, ka man neatbildēja un teica, ka ir vēl mēģinās noskaidrot. Bet jūs taču jau sazināties arī ar... Jā, juristi neko nemācēja atbildēt līdz šim. Nu jā, man arī nav ko jums atbildēt. Tad jums nav, respektīvi, tad jūs sakāt, jums nav piespiedu ietekmēšanas līdzeklis uzņēmumam piemērot. Man nav ko jums komentēt, lai jums jauka diena. Tad jums nav komentēt vai jūs noliedzat? Man nav ko jums komentēt un man nav ko jums atbildēt. Nu, man nav jāpakļājās, jūs ažiotāžais atceltē. Tikmēr infekciju bloka celtniecības būvuzraudzību veicošajā uzņēmumā PMG de facto apgalvoja, ka pret uzņēmumu vai tā darbiniekiem nekāda izmeklēšana netiek veikta, tomēr neko vairāk komentēt viņi nedrīkstot. Neko daudz stāstīt nedrīkst arī pati Austrumu slimnīca, kur turklāt no Knabu ir saņēmusi ļoti lakonisku informāciju. No sarunas ar slimnīcas valdes priekšsēdētāju Normundu Staņēviču gan izriet, ka medicīnas iestāde nebija tā, kas vērsās pie korupcijas apkarotājiem. Tāpēc skaidrības par to, kurš kuru ir uzkodījis dot kukuli, cik liels tas bijis, kam bijis iecerēts to dot un par ko slimnīcai arī neesot. Mūs Knabs informēja, viņi arī lūdza mums informāciju, jo patiešām mēs tikām informēti par šādu notikumu un protams, kad tas ir ārkārtīgi sarūktinoši, kad faktiski jā, divu trešo pušu negodprātīgas rīcības dēļ mūsu slimnīcas vārds tiek iesaistīts šādā ļoti negatīvā, varbūt, konotācijā.
Un arī tas, ka tas tomēr met ēnu gan uz mums, gan uz šo projektu, gan uz visiem cilvēkiem, kas mēs šeit strādājam. Staņēvis cer, ka šis sarūpinājums un stress paliks vienīgie negatīvie kriminālietas aspekti. Slimnīcas sarunās ar Centrālo finanšu un līgumu aģentūru līdz šim neesot izskanējušas prognozes, ka finansējums kādā Eiropas fonda projektā varētu tikt atturēts. Šādi draudi būtu, ja krimināla procesa būtu uzsākts pret kādu no rakus atbildīgajām amatpersonām saistībā ar darbībām projekta īstenošanas ietvaros. Lai gan to, kuri tieši būvdarbi ir piesaistījuši knapu uzmanību slimnīcu atklāt nedrīkstot, neatliekamās uzņemšanas klīnikas piebūves jeb infekciju bloka nākotnes Staņēvičs tomēr komentē. Nu, ja mēs skatāmies uz esošo neatliekamo uzņemšanu, mums dienā faktiski mēs ārstējam 250 pacientu. Un bija skaidrs, ka mums šis paplašinājums ir nepieciešams. Šī iniciatīva sākās Covid laikā, kad bija šīs infekcijas, kas nosaka precīzus noteikumus gan pacientu ieviešanai, tas ir tur, kur automašīnas tad pacientiem piebrauc, gan jau pēc tam pacientu plūsmai pašā nodaļā iekšā. To patiešām būvē, kā jau jūs pareizi minējāt, šis uzņēmējs, Un mēs, tas ir viens no tiem objektiem, kur arī es katru rītu braucu iekšā slimnīcā, es viņu vēroju, jo patiešām viņš ir jāpabeidz līdz gada beigām. Mēs ceram, ka mēs arī varēsim jūs ielūgt uz šo atklāšanu, kas notiks.